Vienas shopping, lai sanāk! Che bella cosa, una giornata di sole, un'aria serena, dopo la tempesta. Jā, šī ir modes inspekcija, jā, un... Un šis ir inspektora Adams, un šis ir Roberto, jā. Viņš šodien ir mans pārinieks. Prieka salūte. Prieka salūte. Buongiorno visiem. Labrīt. Bet šodien mums ar tevi ir tik nenormāli mājīga tēma. Ja tu domā, ka mēs šodien runāsim par itāļu modi, tad nē, jo es ieraudzīju tavu Lamborghini kreklu. Un sapratu, ka nē, mēs šodien par modi nerunāsim. Jā. Pie darba, draugi. Kafija ir iedzerta. Dodamies apskatīt mājas lietas. Andiamo! Mēs esam klāt. Kur ir? Kur, paskaties, cik mājīgi. Labdien! Es liekas, ka es esmu pats bijis šeit. Sen. Ko gan tu te darīji? Stāst. Es arī guļu. Odoro, mājas aromāti. Odoro ir itāliski. Okay, tas ir itāliski. Mm-hmm. Paskaties, kā tevi Smažoju. Šeit sagaida. Ļoti labi. Dievs, te ir tik harmoniski un maigi. Vai uzreiz ir forši, tiešām. Es uzreiz šitā te gribos. Jā. Bet izmēģiniet šo matraci. Izmēģināt istenībā. Pasties, izmēģiniet. Izmēģiniet šo... Mēs varam izmēģināt šo matraci, vai ne? Wow! Es kur, jau izmēģinu, paldies. Kurpēs nē, bet šitā ir Gravitāte tik labā dzīve. Arī vēder šī Kā tu izvēlies matraci? Pēc cietības. Cietības, cietumā. Pēc cietumā. Kā bija toreiz cietumā, to viņš arī grib vienmēr. To gribētu. Tas ir labs. Man patīk, kad ir diezgan stipras, stingras. Šis jau varētu būt labs, bet varētu būt vēl cietāks. Un tad man patīk, ka nu, guļot tur un es arī sadraudzējos ar to matraci un izveidojos. Tā, Grotīte. Jā, mana vietiņa, kur es varu tur justies komfortabli un kura tajā vietā arī tie, kuri nāks vēlāk un tā zinās, ka tā ir mana vieta, jo tur ir manas formas, no manas ķermeņa formas, ja? Tā kā aizies gulēt otrā pusi, tā teikt. Vai paskaties, cik burvīgi. Jā, bet mazliet vientuļš. Jā, nu, bet tas ir tādām mazām cilvēcīgām. Introvērtām. Tas ir mazām introvērtām cilvēcīgām. Ar ierobežojumu. Tas ir tādām pozitīvam pusaudzim. Pozitīvs, bet neaiztiec mani pusaudzim. Mamma neskaties. Mamma neskaties. Un tev var gulēt četretā, piemēram. Ne? Tieši mani plāni, domas, nu tas ir sajūtas, nav tu mani saprati. Jā. Man ir šādas toņas mājas. Latviešu pelākās? Jā, godi, jo tā, sienam. Ar mazu citrona piešprici. Vai meloni. Vai meloni. Oi, paskaties, kādi putniņi. Tas ir zvirbulītis, kas viņš ir. Ne? Jā, tas ir zvirbulis. Arā, cik mīļi. Tas ir satīns. Tas ir tāds mīļi. Jā, un šis tonis arī ļoti skaisti. Nomierinoši. Šis man ļoti patīk. Tas ir kā jūra. Es esmu jūras dzīvnieks. Un es ceru, ka pēc nāvis es kļūšu par nāru. O. Lai manus pelņus tiks izmesti kaut kādā jūrā. Fui! Es gribētu, piemēram. Piesārņot. Nē, ade? Bet šis tonis, jā, Sardīnijas jūra, Costa Smeralda pilnīja. Es reku, starp citu, ir pildījumi. Lateks! Arī lateks varbūt arī šāds padomā tik. Es domāju, ka lateks ir tikai priekš apģērbu ražošanas. Kapoku koki. Ir kapoku koki. Es nezināju, piemēram. Kapoki. Kapoku koki. OK. Kokvilna. Fu, paldies. Merino. Jā, Oi, alpaka. Merino. Jā. Tencels. Alpaka. Alpaka. Vai tu iegriezies šajā veikalā? Jā. Esmu liela veikalā.
Un es redzu disku, un ir tā kā magnēts. Man jānāk. Jā. Man neko nevajag. Un tāda kā magnēts es arī daru šādi. Un tad tu paņem lielo grozu un es kāpēc viņš piepildās kā transa. Viņš ir pilns. Rek, principā šī ir aita bez galvas un jā. Astes. Tāds ir skaisti. Paskaties, re, kur tev ir pilna izvēle tavām balkonam un galvenais. Tur ir tādi mazi balkona rūķi, redzi? Jā. Tie nav dārzi, bet tie ir balkona rūķi. Tev tie patika riebjās. Tas ir drausmīgi. Bet paskaties, šie vismaz neizskatās pēc klauniem. Viņi kaut kā ieblendojās tajā zaļumā. Nav tāda ļauna. Labdien! Labdien! Viņi ir aizdomīgi. Tā ļaunumā tā grupa viagrāļa tur paliek, tur augšā. Nē, nu tā ir grupa Viagra. Jā. Kā tu zini grupu Viagra? Nu kā? Kā? Nu kā? Es viņu biju novērtējusi par zemu šo itāļu vīrieti. Bioloģijā. Kas tad tas? Man varētu būt kolekcija mājas, tev varētu, nezinu. Tev patīk salikt skeletus nevis skapjos, bet elpojošos grozīgos. Jā, tomēr es par tiem skeletiem rūpējos. Pareizi, lai veidinās. Un man ir daudz arī no šim, un reizēm es skatos uz viņu, es pērku ar to vajadzīvā sajūtu, pēc tam es skatos uz viņu, nu, priekškā. Bet vai tas nav jauki, kā tu apakšbīgs ielikt savā groziņā? Jā, pirma diena. Otra diena. Vanas istabas lietas ļoti man patīk. Man ir balta vanas istabā, nu tāda marmora. Man negribu izlikt, es biju ļoti bagāts, es mēs neesmu. Nu, fake marmor. Un man patīk visam tiem, redz, piemēram, nu, man varētu būt tāds balts pelēks tonis, bet pavirs ir tie, nu, koši tādi, pam, man patīk tie akcenti. Kādu tu izvēlies gultas veļu? Gultas veļu es izvēlos, nu, varbūt pēc sajūtām, to varu pateikt arī. Man ir dažādi, piemēram, es izvēlos varbūt vienu tādu nopietnāku, dargāko okay. pēc situācijām. Un vienu tādu vidēju un vienu tādu ikdienas, jā. Un man ir viens košs un vienu tāds tumšāks variants. Ko tu domā par melnību? Tev patīk? Nē. Nē, okay. Nē. Man tumši bet zilu. Bet arī balti nepatīk, man patīk šis. Tumšis. Jā, šis. Man atkal kaut kā. Jā. Jo arī kanģante būtu itāļu valo. Nu, ka viņš mainas tādā, tas atkarībā no skatu punktā. Vai tev nav jautājumi, bārdies partneri, kāpēc mēs dodamies apskatīt arī šīs māju lietas? Ejam. Veselīga mājas lietas varētu būt. Tāpēc, ka jebkuras sevi cienošas mājas interjerā ir jāatrodās smuku hanteļu pārim, jā. Fitnesa bumba, jā. Lielākai un mazākai. Nu, partner, nu, ko tavs testosterons saka? Kā vajadzētu biežakt? Precīzi, partner. Viņa testosterona un arī tā no talpa līmeņa. Kā vajadzētu biežakt? Man vajag kaut ko tādu maziņu, tādu. Es nezinu, tu vari man parādīt. Nu šādi es piemēram, cik ir vai tā ir ļoti smaga. Jā, tas ir maksimālists. Es nezinu, tu vari šī to darīt. Jā, uz abiem. Jā, es nezinu, šādi. Nu šādi es arī māku. Atver, elpo. Šādi. Augšā. Un arī elpo. Tiešai, jūs aicinājāt pareizo cilvēku, kuriem tu vingrināt jūs. Jā. Man patika arī, nu, tabata, kur ar mūziku tu kārdi. Kas ir tabata? Tabata ar mūziku. Tas ir kaut kas uz deju. Jā, uz deju. Kustībām un tāda. Bet, nu, es nezinu, kā patika maniem kaimiņiem, kurie dzīvo zem manis. Nu, tad ir mazliet mīri viņš. Es šeit nekad nevienam neuzlieku nevienu sodu kā inspektora. Tikai ne šis. Man ar manu arachnofobiju, kas ir bailes no zirnekļiem.
Tev arī ir tas, vai ne? Man tev arī ir? Man arī tev arī ir? Araknofobija, man arī ir. Man arī. Man čūskas ir viss super. Mīlu, mīlu čūskas. Es ieraugu zirbu. Jā. Tiešām. Esmu čūskā arī pēc kīņa šoros kolpā. Mēs atradām viens otru. Tāpēc var būt. Tu čūska tāds. Jā, jā. Un tu? Tas ir kas? Kas? Viņas pie... Kas tas kas ir? Skaņa taurīte. Skaņa taurīte. Labāka laiva. Lūk šādu es vēl neesmu redzējusi. Es kā suņiniece, mana sirds, protams, kūst, bet jā. Es neesmu, neesmu pārliecināta. Tas ir tieši kam? Tas ir puķipots, te ir rakstījis puķipots. Kādas puķas? Te var ielikt mazu, resnu, apaļu kaktus. Arī, jā. Nu, ja jau mēs runājām par tete. O, šis ir labs gan. Jā, šis kā tete piesauc, tā tete klāts. Nu. Nu, jā? Tu negribas, ka tu cūku cūcīvā ar visādu tu-tu. Man pietiek cūku manā dzīvē. Ei, tu mūs. Nu, bet cūcīvas nekad nav padāvots, es manu prāti, zin kā. Un šis ir vīriešu ķeramais. Labo. Skaties, iet vīriets un tā. Ha! Oh, oh. Mans. Zelta zivtiņa noķēta. Mīļais partneri, man bija gods un tiešām liels prieks ar tevi šodien apskatīt visas iespējamās mājas lietas. Ar šo mēs sakām paldies un uz redzēšanos. Mūres inspekcija saka, atā līdz nākošajai reizei un es spiežu jūsu godīgo roku. Cerībā vēl kādreiz sadarboties. Paldies, paldies. Mīļā priekšniece, uz tikšanos. Čau visiem! Čau visiem! Atā. Domina Shopping, lai sanāk!